Mans attiecības ar roku mūziku ir īstenībā, nu, kā jau tipiskam latvietim, man patīk dažādi veidi mūzika. Un visvairāk ar roku mūziku saskāros bērnībā. Bija arī viens tāds posms, kad metāla mūzika un roku mūzika visiem patika ļoti un ģērbās melnās drēbēs. Un tad arī Korn laika mans bija Slipknot, visu to esmu klausījies. Un AC/DC arī vecā skola saucamā. Tieši tāpēc esmu šodien nenormāli priecīgs, ka pie mums Ziemeļblāzmā notiek pirmais akustisko koncertu cikls, kurā uzstājas Bloody Hills, kas man ir pilnīgi jauns atklājums. Un esmu tik lepns, ka latvieši tādi mūziķi ir, kas tā sev māk pasniegt un ir tāda kvalitatīva mūzika. Tas pats Jānis Bukums. Es zināju, ka es viņu esmu kaut kur redzējis, bet tad, kad es uzzināju, ka viņi spēlēs pie mums, tiešām super. Un, nu, kā jau es minēju, es klausos pilnīgi dažādu tipu mūziku un es uzskatu, ka roku mūzika, nu, ar savu ritmu, ar to brīvdomāšanu, ar to, kas ir ģitāras mūzika, kas ir bungas. Es braucu mašīnā, es varu uzgriezt pilnu, dziedāt līdzi, un tas ir tas, kas man patīk. Un es esmu vadījis, teiksim, bērnu pasākums, tad bez AC/DC, Highway to Hell, es nevaru iedomāties nevienu bērnu ballīt, jo man liekas, jebkurš bērns zina šo dziesmu, un viņiem šī te bungu spēle vai ģitāras solo vienmēr palīdzēs kārtīgi iztrakoties. Tā kā es uzskatu, ka roku mūziku vajadzētu klausīties ikvienam. Tev nevajag būt kāds grupas konkrētam fanam, jo, kā jūs teicu, pirms no AC/DC man patīk dažas dziesmas, bet tāpat laikā, nu, arī latviešu mūzikas, roku mūzikas ir dažas dziesmas, ar kurām mēs esam uzauguši, tas pats Līvi, mūsu vecāki viņus ir klausījušies, varbūt vecāki, tā kā baudiet, un es uzskatu, ka roku mūzika dzīvos mūžīgi.